Būs 8 gadi, un kā tas sākās, jau gribēju aizbraukt ceļojumā. Mācījos, un tad sanāca, pieslīpē, jau ir jau par šiem gadiem pieslīpēts daudz. Tas ir vienkārši, tam nav vajadzīgas cepeškrāsnes un maz sastāvdaļu. Un var izmantot saimniecībā audzētās ogas. Kad pagatavoju tos pirmos zefīriņus un aiznesu uz tirdziņu vienkārši tirgus dalībniekiem, vienkārši uzēst. Tad tas arī palika tā, ka no tā es varu, kas mums ir saldētavā, es varu sākt ražot, un es varu arī pelnīt. Pamat sastāvdaļa, lai tas viss nāktu no mūsu laukiem, no mūsu saimniecības nāktu, lai to varētu pārstrādāt ne tikai vasarā svaigās ogās klientiem, bet arī ziemā, rudenī un pavasarī mēs tos varam pārstrādāt arī savādākā veidā, kā saldumos, sīrupos, sulās un ievārījumos. Man tas jau ir viegli, un tas, ka cilvēki arī prasa to, lai tas būtu tā kā savs. Un tas ir kā pievienotā vērtība tam mūsu saimniecībai. Man ir prieks dalīties gan tajās pašās meistarklasēs ar visu šo recepti dalīties un tiem pašiem saldumiem. Visu laiku izvirzīt kādus mērķus. Man tie bija sākumā tie mērķi bija ceļojums, un, protams, viņi joprojām tie mērķi ir un viņi piepildās. Bet darīt to, kas aizrauj. Ir kritumi un ir kāpumi, bet tie kāpumi un tā cilvēku atdeve, kad tev kāds pasaka komplimentu par taviem kārumiem, tad tas dod to stimulu un nodzēš visu to negatīvo, kas ir varbūt bijis.